Re! Viss ēters ir te! Palīdzot iedzīvotājiem pārvarēt energoresursu cenu krīzi, valdībā šonadēļ apstiprināta atbalsta pasākuma paketa aptuveni 450 miljonu eiro apmērā. Tas sēdz aptuveni 37% no kopējām energoresursu izmaksām šajā sezonā, tā norāda ekonomikas ministrijā. Tomēr diskusijas paliek gan par to, vai atbalsts ir pietiekami mērķēts tiem, kam tas visvairāk vajadzīgs, gan to, kādiem jābūt ilgtermiņa risinājumiem, tā kā apkures cenu sarukšana nākamsezona nebūtu netiek prognozēta. Mums pievienojas šobrīd tiešraidē ekonomikas ministrs Jānis Vitenbergs. Labrīt! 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 Gan Saeimas komisija, gan Latvijas Bankas prezidents arī norādījuši uz tieši mērķētāka atbalsta sniegšanas vajadzību saistībā ar energoresursu cenu kāpumu. Kā jūs teiktu, tad pārāk plašs? Tas šobrīd pieņemtais atbalsts, par ko esam stāstījuši, tātad gan ģimenēm ar bērniem, gan pensionāriem, gan arī citi vēl dažādi rīki. Jā, vienmēr ir bijusi tā runa par to, ka atbalsts ir jāmērķē gan arī Covid laikā uzņēmējiem un sabiedrībai, taču mērķējot, mēs nedrīkstam, nu, kā lai saka, palaist garām tos, kuriem tas vairāk ir vajadzīgs. Ja? Un šī atbalsta paketa, kas ir apstiprināta valdībā un šodien to skata Saeima, ir gana plaša, lai spētu risināt problēmas un palīdzēt tiem, kuriem tiešām šajos apstākļos tas ir visvairāk vajadzīgs. Tātad jūsprāt ir gana plaša. Visi, kam būs problēmas ar rēķinu nomaksu, visi saņems tiem vajadzīgo atbalstu. Nu, varbūt ir jāiziet cauri šai atbalsta paketei un ir tādi varbūt trīs bloki. Ja, tad pirmais horizontāli pilnīgi visiem gan mājsaimniecībām, gan uzņēmējiem tiek līdz nulai samazināt elektrības rēķinos OIK sadaļa un sadales pārvades sadaļa. Ja, un tas tiešām attiecas uz visiem elektroenerģijas lietotājiem un ietaupījums būs jūtams katram jau saņemot elektrības rēķinus. Ja. Otrs bloks ir palīdzība tiem tām mājsaimniecībām, kurām ir ekstrēmi cenu kāpumu nodrošinot siltuma apgādi. Un te ir divas daļas centralizētā siltuma apgāde pašvaldībās, kurās ir bijis ļoti strauši tarifu lēciens. Un atbalsts gāzes lietotājiem tām mājsaimniecībām, kas gāzi izmanto apkurē, un šādas mājsaimniecības ir ap 65 tūkstošiem. Te arī nu, no janvāra tas tarifs virknē no mājsaimniecībām būtu pieaudzis robežās no 50 līdz 90%. Un tad, analizējot mūsu informāciju esošos datus, tad nu, lielākais pieaugums ir ģimenēs ar bērniem, jo ir nepieciešami daudz un dažādu elektroierīču pastiprināt lietošanu, ja, un tad šīm mājsaimniecībām, kurās ir bērni, ja, līdz 24 gadu vecumam, ja tie ir studenti, ja, tad par katru bērnu 4 mēnešu garumā būs iespēja saņemt mēnesī 50 eiro. Un otra liela grupa, kuriem mērķēt ir mērķis palīdzēt, ir mūsu seniori, cilvēki, kur saņem dažādas pensijas, tā skaitā arī invaliditātes pensijas, tad šeit 20 eiro papildus katru mēnesi arī šis atbalsts. Ja, tā ka paketa tiešām ir plaša, palīdz horizontāli visiem, un tai skaitā arī tiem, kuriem ir vislielākās problēmas apstākļos. Jā, nu vēl arī ir mājokļa pabalsts, tur ir jāinteresējas pašvaldībā, tiešām ir dažādas iespējas. Viens ir iedzīvotāji, otrs ir uzņēmēji. Energo ietilpīgo uzņēmumu pārstāvi teica, ka tomēr viņa virzienā tas atbalsts neesot pietiekams un strādāt rentabli, nu jau daudziem esot teju vai neiespējami. Jā, piekrītu. Iepriekšējā nedēļas nogalē mums bija arī enerģētikas ministru sanāksme Francijā, kur ar atbildīgo komisāri pārnēm šo jautājumu, jo Eiropas komisija ir iesaistījusies un viņi ir sagatavojusi vadlīnijas ieteikumus Eiropas Savienības valstīm, kā nākt palīgā tiem cilvēkiem, kuriem varētu būt lielākās grūtības nomaksāt rēķinus. Un to mēs arī esam ievērojuši un šāds rīks ieviesuši, bet problēmas ir ar atbalstu tieši uzņēmējiem. Ja, un šāds vadlīnijas nav, un Eiropas komisija arī ir varbūt diezgan strikta pat savā viedoklī, ka šādas programmas varētu arī nesaskaņot ar atrunu, ka tā ir vietējā tirgus kropļošana. Ja, un tad šajā gadījumā mēs esam skatījušies, ko dara cits valsts, un atbalsts uz uzņēmējiem nu, ir
tikai dažās Eiropas Savienības valstīs ieviests, un mēs esam meklējuši to, kā varam palīdzēt, un tieši sadales tarifu samazinājums no IK šīs sadaļas samazinājums līdz nulai ir tas, kā mēs varam palīdzēt, un, protams, rosinājām Eiropas komisiju tomēr izstrādāt atbalstu rīku uzņēmējiem, jo viens, ja mēs konkurējam, mūsu uzņēmumu konkurē Eiropas Savienības robežās, ja tad tā situācija ir ļoti līdzīga, pat valstīs kā Lielbritānija, Vācija, Francija, tie cenu kāpumi ir bijuši vēl augstāk, tā ka mūsu uzņēmumu tur nezaudē konkurētspējā, bet ja mūsu uzņēmumu eksportē, teiksim, uz Ameriku, Japānu, kur ir zemes energoresursu cenas, tad šeit var rasties problēmas. Tad es teiktu, ka šajā situācijā, ja netiek palīdzēts Eiropas Savienībā uzņēmējiem, ja tad Eiropas Savienība kā spēlētājs zaudē konkurenci pret pārējo pasauli. Ja, tā ka mēs sekosim līdz, mēs esam, es teiktu tā, ka viena no trīs valstīm, kur ir atraduši rīks, kā palīdzēt uzņēmējiem, ja, samazinot šos tarifus un, mums, protams, skatāmies līdzi, būs kāda iespēja vai regulējums, kā to var izdarīt, tad mēs pie tā strādāsim. Starp citu, ja mēs runājam nedaudz arī par uzņēmējdarbību vēl papildinot, tad visai tādas spilgtas atskaņas no mūsu vakardienas intervijas ar premjeru Krišānu Kariņu, pēc viņa izteikuma, ka nevar mūžīgi sabiedrību uzturēt uzņēmējdarbību. Neprotams, visādi viedokļi varbūt par šīs frāzes veiklību vai neveiklību vai emocijām, bet acīm redzot, tur runa par to nozaru perspektivitāti. Nu, šajā griezumā Latvijas viesmīlību un turismu un nekādā veidā par bezperspektīvu tomēr negribētos saukt, bet šī nozara ir tā, kas uzskata, ka pašlaik viņiem ir ļoti apgrūtināts darbs. Kaut vai Baltijas kontekstā nav sinhronizēti šie ierobežojumi, vai tur kaut kādi risinājumi ir bez tādiem būtiskiem kompromisiem, bet nu, vienkārši nāk pretī šai nozarei un Baltijas telpā vismaz vienotas nosacījums nodrošina. Nē, nu konkrēti, vai ir sarunas šobrīd, stingras sarunas ar veselības ministriju, ka darām tāpat kā Lietuva un Igaunija ierobežojumu ziņā? Nu šeit jāskatās šo situāciju, ka tas ir nozars palīgās auciens, ja tas ir kliedziens un vēršanās pie valdības kopā. Ja, un, ja mēs salīdzinām tai pašā Baltijas magā, tad mūsu šīs nozars, kā mazumtirdzniecība, ēdināšana, izmitināšana, ja, tad tas kritums ir 40-50% salīdzinot pret pirmskrīzes laiku. Un, citās valstīs arī kaimiņos šāds kritums nav novērojams, jo bieži vien latvieši ir tie, kas brauc šīm valstīm saņemt arī šos pakalpojumus. Un te arī kliedzoši ir tas, ka mēs esam zaudējuši konkurencē ļoti ievērojami un arī kā pakalpojums, ko sniedz mūsu lidosts. Rīga ir zaudējusi savu šo Baltijas centru Lietuvas lidostām Kaunē un Viļņē, ja, kas parāda to situāciju, ka turisti brauc uz un ceļo, bet Latvija vairs nav šo turistu galamērķis. Bet jūs runājat par to ar veselības ministri, un ja jūs runājat, kāda ir atbilde? Mēs runājam, mums bija vakar tikšanās, arī piekdien būs tikšanās, un tas, ko mēs piedāvāsim kopā ar nozari, piedāvājumu sagatavot valdībai. Ja, ja operatīvā vadības grupa ir tas formāts, kurā varbūt mūs nesadzird, tad mēs griezīsimies valdībā ar sagatavot kopīgu scenāriju, ja, kur pirmais ir šo ierobežojumu atcelšanas, teiktu, tāda iepriekšējās pieejas maiņa, ja, kas varētu būt stāties spēkā mūsu piedāvājumā no 1. Marta, jo iepriekš ir bijusi 2 gadu laikā ļoti daudz dažādu diskusiju cīņu par tādiem specifiskiem ierobežojumiem konkrētām nozarēm, kā kvadrātmetri, cilvēki pie galdiņiem, darba laiku un tā tālāk. Un redzam, ka sabiedrība ir nokur mainījusies ar šī vīrusa dažādas mutācijas. Un tālāk mums, es domāju, arī cits valsts to darīs, ka ir jāmaina tā pieeja, ka, lai pasargātu, kā cilvēku grupa tiek ierobežots dažādas nozares uz to, ka ir jābūt cilvēkam pilnai informācijai par to, kā sevi pasargāt, ir jābūt pieejamiem materiāliem, kā sevi pasargāt maskām, vakcīnām, ja, un tālāk. Tad, maskas un vakcīnas jau mums ir pieejams. Cilvēki... Vitenberga kungs, vēl viens jautājums, ko gribu pajautāt, tomēr pavisam īsi ar jā vai nē burtiski. Viesmīlības nozare saka, Igauņi ļoti vinēja ar to, ka Igaunijā tiek akceptētas Sputnika vakcīnas, šis vakcinācijas certifikāts. Latvijā tas nav. Vai ekonomikas ministrija šobrīd risina sarunas ar veselības ministriju, ka mēs arī šeit varētu akceptēt ārpus šo te Eiropas akceptētās vakcīnas? Ir bijušas sarunas, un mēs uzskatām, ka šeit nevajadzētu izdalīt kādu konkrētu vakcīnu kā Sputniku, vajadzētu valstī līdzīgi arī kā Igaunijai apstiprināt šīs
vakcīnas, kuras ir apstiprinājušas jau Pasaules veselības organizāciju un arī ļaut šiem cilvēkiem ar šīm apstiprinātajām vakcīnām ierasties Latvijā, saņemt dažādas pakalpojumus. Kāda ir atbilde no veselības ministrijas? Es domāju, ka mums būs ļoti tāda svarīga tikšanās rītdien, piekdien, ja, jo mēs tiešām uzskatām, ka lai nozares dažādas, par kurām ir runāts arī pēdējā nedēļa laikā, spētu atsākt darbu, ir vajadzīga skaidrība, lai organizētu dažādas pasākumus arī cilvēkiem, kas ir gatavi ceļot uz Latviju, lai būtu tāda skaidrība, viņi norezervētu šos ceļojumus no 1. marta. Mums ir jābūt skaidram piedāvājumam, un mēs to piedāvājam valdībā, ja, un tas ir pēdējais brīdis, ja speciālists no veselības jomas saka, ka februāra vidus būs tas pīķis, kad Omikrons sasniegs savu es teiktu, nu, tādu triumfu Eiropā un tai skaitā arī Latvijā, ja tad nu, ir pietiekams laiks, divas nedēļas līdz marta sākumam, lai mēs spētu vienoties un nozara varētu atsākt strādāt normālā režīmā. Nu ko, lai konstruktīvas sarunas un gaidīsim jaunumus. Paldies liels. Ekonomikas ministrs Jānis